Pasaule šogad kļuvusi citādāka, arī svētki ieguvuši citādu noskaņu. Sievietes šodien saņem ziedus, bet viņas pulcējas arī šeit, pie koklātāja, lai solidarizētos ar sievietēm Ukrainā. Koklātāja virzienā šodien devās galvenokārt gados cienījamas dāmas, ziedus un svecītes rokās turēdamas. Viņas atzīst, ka joprojām atceras laikus, kad 8. marts bija mātes diena, tāpēc viņu paudzei šī diena ir ļoti svarīga. Mēs izdomājām, ka mēs nākam pie pieminekļa, pie mūsu brīvības pieminekļa, koklātāja, lai solidarizētos ar tām mātēm un meitām, kam šodien tie ziedi noteikti izpaliek. Nevis saņemt ziedus pašām, bet domās nodotās citām. Tādā noskaņā šodien paiet sieviešu diena. Seniori atzīst, ka ukraiņu sievietes ir ne tikai mātes un sievas, bet vārdu sievietes pacēlušas pavisam citā nozīmē. Tur ir jānoliec galvu, jo pateicoties tikai tām sievietēm un tām mātēm, ir tie dēli tādi, kas ir noskaņot, aizstāvēt līdz pēdējiem. Es esmu redzējis tagad video, kur cilvēks tiešām paguļās priekšā zem kāpurķēdiem, lai nebraukt. Nu, sievietes ņem ieročus un ietais stāvēt. Es domāju, ka es darītu tāpat. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 pakalni.